Re, viss ēters ir te! Rīgas Tehniskās universitātes studenti šodien prezentēja savas idejas un inovācijas, pie kurām strādājuši pat vairākus mācību gadus. Covid izplatība mazinājusies un studenti klātienē izjautāja viens otru par jaunajām idejām. Un plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Šodien studenti ne tikai prezentē savas idejas, bet aizstāvot savus darbus cīnās par naudas balvu. Studentu inovāciju vidū ir teju visi gaisa attīrīšanas sistēmas, ūdeņa attīrīšanas sistēmas, bišu stropu uzraudzības sistēmas, tēkrekli, kas korģē stāju un vēl daudz, daudz kas cits. Darbu izveidz procesā katram bijuši savi izaicinājumi. Kāds cīnījies ar skaņas frekvencēm, citi meklējuši veidus, kā visefektīvāk plānot mājas iekārtojumu. Šajā komandā domāts, kā bezvadu uzlādi pārnest jaunā līmenī. Šī ir tieši bezvadu uzlādes ierīce, kura pārsā sastāv no spolēm, ar kuru tad tā enerģija tiek vadīta. Un tad mums būtu kāda baterija, kur tad mēs lādētu. Un tā doma ir tieši uzlādi kustībāk. Bet šajā komandā tiek meklēti veidi, kā pilnveidot ūdens attīrīšanas sistēmas. Jūs pamanījāt, ka dīķi apauga ar tādām pretīgām aģēm, un tam ir iemesls tie slāpekļi un fosforu savienojumi. Bet mēs paņemam tos savienojumus, ieliekam mūsu mazajā reaktorā. Mēs izaudzējam tur aļģes, attiecīgi tās aļģes, pēc tām apēd zooplanktons, zooplanktona apēd zivs. Un dzīvi atliekas apēd augi, un rezultātā jūs dabūjāt tīru ūdeni, augus un zivis, kas ir ļoti forši. Tikmēr Guntis ar komandu atradis nišu, kurā potenciālie pircēji jau uzrunāti. Izveidota sistēma, kas biškopiem telefonā ziņo par pastiprinātu aktivitāti kādā no bišu stropiem. Biškopiem ļoti interesē tas, vai stropā iekšā notiek perošana, vai notiek spietošana, vai notiek laupīšanās, un temperatūras, mitruma, mikrofona un svaru sensoru to mums ļauj sasināt. Varbūt ļoti spēcīgi, kurš ir ātis pēc Universitātes zālē visiem gan vietas nepietiek. Artūrs Ķīsis jau vairākus gadus strādā pie koka konstrukcijas savienojuma pilnveidošanas. Izstrādātais dizains paredz lielāku konstrukciju noturību ar tapām nekā ar skrūvēm vai metāla savienojumiem. Pastāv iespēju šos visu savienojumu variantus izdeformēt, pārveidot, pārmainīt, ja kaut ko vajag. Tā kā arī Ķīnā, Japānā pagods, kas te taisīs, kas detaļas var nomainīt. Jā, nevis, ka mēs kopumā to konstrukciju iznīcam ārā. Darbnīcā jau teju pilnībā sagatavotas visas nepieciešamās detaļas lielas lapenes būvniecībai. Sadarbojoties ar citiem studentiem, tiek domāts arī, kā veidot izturīgas konstrukcijas, izmantojot mazāk kokmateriāla. Šodien savas inovācijas rādīja 22 komandas. Dāvids Freidenfelds, Imants Milovs, Latvijas televīzija.